lūdzu padalīties, atklāt liecību. Es pagājušajā nedēļā jau sāku, tā kā padalījos arī ar vienu daļu īstenībā. Es nepastāstīju to, ko es gribēju pagājušreiz. Sanāca nedaudz savādāk pastāstīt. Es stāstīju to liecību par to, kā Dievs mani uzrunāja par ziedošanu. Desmito tiesu, tas bija 5 gadi atpakaļ, kad es tikko nācu pie Dieva, atgriezos, un kad es gāju uz draudzi, ja kurš atcerās, kurš bija pagājušajā nedēļā, ja nē, tad jā, šodien es gribu pastāstīt arī liecību par to, arī sakarā ar finansēm, par to, cik interesantā veidā Dievs runā uz mani par to, kas arī ir tāpat kā pagājušajā nedēļā, kad es dalījos, es stāstīju par to, ka tas izriet no manām attiecībām ar viņu. Un šī liecība ir tāda, kas arī, nu, varbūt kādam liksies dīvaini, bet, nu, man ir manas personīgās attiecības ar Dievu, un tā es viņu dzirdu, tā es ar viņu runāju, un tā viņš mani vada un māca, un tā. Un tas atkal notika pavisam nesen, burtiski pāris mēnešus. Nu, atpakaļ tas bija kaut kāds jūlijs un augusts, pāris kaut kādu mēneši, kad es sāku pamanīt, ka kaut kas man īsti ar finansēm neiet. Man kaut kā visu laiku pietrūka, kaut kur man visu laiku tā kā bija, it kā tā naudiņa ir, bet kāds tā kā kavējās visu laiku kaut kā alga, un tad es nevaru laikā samaksāt par rēķiniem. Man pat tur bija tā, ka es laicīgi nenodevu to rēķinu lapiņu uz nu, kā tas saucas? Nu, tur, kur vajag viņu nodot. Jā, paldies. Un man šausnīgi liels rēķins atnāca par ūdeni. Es nevarēju saprast ārprātus. Man šausmas tur kaut kāds 100 eiro, kaut kas tāds. Jā, traģi. Es domāju, Dievs, kas ir? Un es sāku vienkārši jautāt Dievu. Es sāku viņam prasīt, Dievs, kāpēc tā notiek? Kāpēc, nu, tā kā visu laiku viss bija labi, un tagad pēkšņi man tā kā visu laiku pietrūkst, it kā tā naudiņa ir, bet kaut kur visu laiku sanāk, viņa tur kaut kur aizplūst, un viņa neienāk laikā, un tam līdzīgi. Un es vienkārši pajautāju Dievu, un Dievs, kas notiek? Un tad septembra sākumā kaut kur bija tā, kad tas bija jūlijs un augusts, Dievs man atbildēja. Man visu laiku bija jūlijā un augustā tā, ka tas dēļ kaut kādām visu laiku darīšanām, dēļ savas aizmiršanas un dēļ tā, ka visu laiku aizmirstās no konta izņemt naudiņa, tad tur bija, piemēram, nu, jābrauc tur uz citu pilsētu, tā kā kalpot un tādā veidā, un ka es tā kā laicīgi arī nedevu to daļu Dievam, kuru es parasti devu, nu, kuru es parasti tā kā, nu, devu laicīgi, un tagad man bija tā, ka es visu laiku pati tā kā kavējos. Nu, es domāju, nu, nākošais, un tā es visu laiku atliku. Un Dievs man uzrādīja, ka tas ir tas iemesls, nu, kāpēc man tā kā, nu, kaut kas pašai arī tā kā kavējās. Un es septembrī, Dievs man to atklāja, viņš man to pateica, un es domāju, pats, vajag tagad laicīgi atkal to darīt. Un septembrī tikko man ienāca naudiņa, es uzreiz pirmā reize aizskrēju, uzreiz tik atdevu Dievam to daļu, kur es parasti dodu. Un tas bija svētdienā, un pirmdien atkal darba diena, un toreiz vēl bija kaut kā tur līdz algai, kaut kādas vēl tur pāris dienas, nu, līdz citai algai, man tā kā trīs darbi, es teicu, jā. Un pēkšņi atnāk alga, un viņa atnāk lielāka, nu, diezgan daudz lielāka nekā parasti. Un vēl tajā dienā, pēc kaut kādas stundiņas vēl, man pēkšņi atnāk kontā kaut kāda naudiņa, es skatos, nevaru saprast, kas tā par naudu. Un man pirmo reizi dzīvē vispār tā bija, ka man viena, nu, tā kā ne sveša meitene, bet pazīstama meitene, bet viņa neko neteica, viņa vienkārši kaut, nu, tā kā dabūja man kontu numuru, un viņa vienkārši pārskaitīja man kaut kādu naudiņu, vienkārši mani svētīja. Viņa tā arī pirkstīja, lai to, nu, tā kā vienkārši tev svētība. Es pilnīgi šokā, nu, tāda normāla naudas summiņa, un tā, es šokā, pirmo reizi kaut kā vienkārši uz kontu tos, nu, tā kā cilvēks vienkārši paziņa, tā kā, nu, pārsūta kaut kādu naudiņu vienkārši tevi svētīt. Un es pirms tam, ja pirms tam es vēl šaubījos, nu, ka tā kā, ka Dievs uz mani runāja par to, ka man tā kā bija tās problēmas ar finansēm dēļ tā, ka es atkal, nu, tā kā viņam tā kā es pārasti to
nu, darīju, nu, tā kā nedarīju. Tad pēc tās nākošās dienas pirmdienā, kad man tā kā, tad, kad es uzreiz skrēju, tā kā, uzreiz iemetu to ziedojumu, un nākošajā dienā man pēkšņi kaut kādas svētības sāk nākt. Es tā, nu jā, Dievs, laikam tas ir apstiprinājums, nu, ka tas tā arī bija. Bet, nu, tas, ko es gribu jums pateikt, arī to, ka arī šoreiz tas šī liecība un šis tāds piemērs, viņš nāk arī no manām personīgām attiecībām ar Dievu. Tas nav tā, ka tagad ir kaut kāda formula, ka jums tāpat ir jādara, vai ne? Nu, tā kā man, o, Kristīnai tā bija, tā, tad man arī tā jādara. Tas nav, nu, tas nav par to. Tas ir par to, ka vienkārši tas bija mans personīgais, manas personīgās attiecības ar Dievu, kaut kāds mans personīgais tā kā piedzīvums ar viņu, nu, tas, ko viņš man atklāja, kā viņš vēlās, lai es tā kā to daru. Un jā, jo nav kaut kādas formulas, kā ir pareizi, vai nav kaut kāds tagad likums, ka jādara šitā vai tā, bet tas vienkārši izriet no attiecībām ar viņu, kā mēs viņu dzirdam un kā mēs viņam paklausam. Jā, un tad es ļoti īsi arī gribu vēl vienu lieci viņam pastāstīt. Mēs pagājuši nedēļu sestdien braucām kalpot uz Kalsnavas pagastu. Kristaps jau smējās, es zinu, ko es stāstīšu. Un mēs braucām atpakaļ ļoti, nu, vēlu vakarā. Un mēs nolēmām braukt atpakaļ pie jauno šoseju, tur Koknes Rīga, varbūt jūs zinat, tur ir tāda šoseja, kur nav ne pilsētas, ne Luksofora, ne kas, tur brauc ātri. Uz turiem mēs braucām caur visām pilsētām, tur pa Daugavpils šoseju. Un es, kad braucu atpakaļ, es jau zināju, ka man tur tā kā, nu, degviela nepietiks līdz Rīgai, bet es domāju, ka mēs brauksim pa to ceļu, un es pa ceļiem iebraukšu uzpildes stacijā un uzpildīšos, un aizbrauksim uz mājām. Bet Kuklinasā mēs nogriezāmies uz to jauno šoseju, un es nemaz nepadomāju, ka tur nav vispār nekas, un es tur nezinu, vai tur ir kaut kāda benzīntanka, vai kas tur ir, vai nav nekā. Un es uzbraucu uz tā šosejas, un visu mēs braucam, un man iedingās lampiņa, un man beidzas degviela, un es domāju, pats, ko darīt. Un mēs braucam, un braucam, un braucam, un vēl bija tā dīvaina, ka mašīnā parasti rāda tur, nu, piemēram, ja man tur izdeg kaut kāda lampiņa, man tur rāda uz ekrānu vai kaut ko tādu. Bet man nekad iepriekš nerādīja to, ka man, cik man kilometri ir atlikuši braukt. Un pēkšņi viņš man sāk rādīt tur kaut kādu 80 kilometru, nu, tā kā, nu, ka ir atlicis braukt 80 kilometru, un tur pa kilometram palīgi tik atskaitās. Un es braucu, es jau sāku uztraukties, saikars arī. Es jau domāju, kā tik aizbraukt. Un tie kilometri mazāk un mazāk un mazāk. Un mēs piebraucām pie Tallinas Rīgas krustojuma, un man paliek burtiski kaut kādu, viņš rāda 8 kilometri, ko braukt, un es zinu, ka tuvākā stacija ir tikai Dreiliņos, kas ir vēl pēc kaut kādiem 20 kilometriem. Un es domāju, šausmas, kas tas tāds vispār, ko tagad darīt? Un es prasu tur Aigaram, un Kristapam, un Laura brauc ar mums, kur tagad, kur tuvākais, viņi atrada, ka tuvākā uzpildes stacija ir pa labi jānogriežās uz Tallinas šose. Braukt, nebraukt, ko darīt? Nu labi, braucam pa labi. Nogriežamies pa labi, un man parāda 1 km 0. Un es vienkārši stresā, šokā, ārprāts, ko tagad darīt? Un vienkārši tā kā cilvēki mašīnā sāka lūgt, Aigars, roku uz mašīnas, lūdz, es braucu, es domāju, ka Dievs, ja mēs paliksim tagad šosejas vidu, Aigars, lūdz, tu tikai brauc, es vienkārši nulle, vienkārši nav vispār degvielas, jau tā svītriņa vienkārši ir apakšā, degvielas nav, viņš raksta, kilometri atlikuši braukt nulle, jau kādus, tur, nu, kaut kādu no 5 līdz 10 kilometri mēs braucām vispār bez degvielas. Man ļoti patika Laura tajā brīdī, viņa gulēja. Viņa kā Jēzus laivā apkārt vētra, šī guļ mierīgi, viss normāli. Es tur stresēju, Aigars, lūdz. Un mēs burtiski vienkārši pēdējā mirklī. Mēs braucam, un priekšā vēl viens Luksofors, es domāju, ja tūlīt, nu, ja sarkanā gaisma, es domāju, ja mēs tūlīt uz sarkanās apstāsimies, un ir automātiskā kārba, ja tu atkal uzsāc kustību, tur nenormāli, tur būtu 30 litri uz, nu, tērēs benzīns. Un es domāju, ārprāts, un tieši ieslēdās zaļā gaisma, mēs pārbraucam pāri krustēm, un burtiski pa labi uzpildes stāciju, un mēs burtiski tā kā ieplūdām viņu. Un atbraucām, es vienkārši slāvu dienu, es pilnīgi, un Laura tāda pamastās, kas notika. Nekas viss kārtība. Tā ka jā, Dievs ir brīnišķīgs un uzticams arī, viņš vienmēr parūpējās par mums un svētīja mūs dažādos veidos, tā kā, jā, esiet svētīti, iedrošināti.